Esiet sveicināti, sporta cienītāji, regbija draugi, sporta centrs kom šajā rudenīgajā dienā pieslēdz Jelgavas olimpiskajam centram, jeb Zemgales olimpiskajam centram Jelgavā. Un šodien mūsu uzmanībai lielais regbijs, Baltijas derbijs, Latvija pret Lietuvu. Bet Davidsons diezgan droši tiek pie bumbas, augstu paceļ to gaisā un spiediens Ivars Eglis jau tur pirmais pie spēlētāja. Un kļūda bumbas kontrolē Lietuvai Bumba izkrit uz priekšu, to nevarēja neredzēt, bet tiesnesis pamanījās nepamanīt šo epizodu un turpina kontrolēt bumbu lietuviešu. Un tagad viņa uzbrukums. Lietuvai labi ar offloadiem izdodas novadīt bumbu līdz 13. Numuram un piezemējums Lietuvas spēlētāji. Izpildījumā 5 punkti. Gar pašu vārdu stabu, bet tomēr precīzs ir Donāts Viļimāvičs. Līdz ar to 7-0 lietuvieši sāk šo spēli ar 7 punktu gājienu. Šeit jau vēlreiz cīņas spēlētājs meklē Šefanovskis. Tieši pretī vārtiem spiediens ar cīņas spēlētājiem. Tā ir Latvijas regbija izlases manieri. Tā mēs arī spēlējam, meklējam brīvo spēli laukuma malā. Un noteikuma pārkāpums paizmugurs stāvokli fiksēts ir Lietuvas izlasei. Un sitīs pa vārtiem Latvijas izlase. Pārliecinoši un augstasinīgi. 3 punkti Latvijas izlasei, 3 pret 7. Nu, pieļauju, ka Viļimāvičs tur mainīsies, un tā arī vairs klubā ir iespēlēta saikne 10-12. Protams, ka Kistuti esam pieraduši redzēt 10. Numura pozīciju. Un tagad priekšrocība. Ir saskatījis noteikumu pārkāpumu Latvijas izlases darbībās. Jā, bet iespējams, ka nevajadzēs šo priekšrocību, jo ir gūts piezemējums. Ir precīzs arī šīs realizācijas sitiens. 14 pret 3, jau 11 punktu pārsvars Lietuvai. Šefanovskis vēlreiz ciršam, cirš paklūp. Pasīdēja jau pirms kontakta, tāpēc atviegloja viņš Lietuvas izlasēņu apturēšanu, kas nebūtu nav cieglākais uzdevums. Tagad Bajāri. Dāvs Bajārs izvairās no pirmā tvērei. Priekšrocība ir. Latvijas izlasē iespēja spēlēt tālāk, bet Pērkonis zaudē bumbu uz priekšu. Soda priekšrocība. Ļoti labs Robijas sitiens, un tas ir precīzs. Tā kā vēl 3 punkti Latvijai, 6 pret 14. Protams, arī Vējers ir gatavs uzbrukumam, un ir gatavi arī pāris cīņas spēlētāji pieslēdzēs. Viņiem Kristis Krūskops ir nedaudz plašāk no rāka uzbrukt, bet šādos laika apstākļos bumbas kontrolē ir ļoti liela vērtība. Pārkāpums Lietuvas izlases spēlē, aizmuguru stāvokļa neievērošana. Precīzs Robijs Davidsons, tātad 9 pret 14, esam vēl 3 punkts atguši. Nu, ļoti svarīgi šobrīd tieši tas, kā Ingu Maivaram izdosies ieiet otrajā cīņā. Pirmajā viņš zaudēja savu pozīciju jau cīņai saejot. Šoreiz labāka iespēja viņam un arī stabilāka cīņa. Latvijas jā, Ainārs Bērziņš ar Šefanovski. Daudz Bajārs, un tas ir piezemējums. 14-14, lieliska kombinācija. Ainārs Bērziņš, Elmārs Šefanovskis, Daudz Bajārs. Latvija panāk izlīdzinājumu. Nu, fenomenāli šodien uzbruk Robijs Davidsons. Vēl 2 punkti, 16 pret 14. Dāvis Pērkons arī nedaudz plašāk no rāka. Abas izlases izvēlēs praktiski vienādu spēles modeļus uzbrukumā. Emīls Balodis nepārāk lielā ātrumā. Zaudē savu priekšrocību. Bet, nu, priekšrocība ir Latvijas izlase rātiesnes Šefanovs, kas pats sev ar kāju. Un spēle tiks atgriezt atpakaļ noteikumu pārkāpumu vietā. Elmārs redzēja, ka tiesnesis ir piešķīris priekšrocību. Ir precīzs Robijs un līdz ar to 19 pret 14, 5 punktu pārsvars Latvijas izlasei. Tagad ar uzbrucējiem neizdās pirmajā puslaikā nevienu piezemēm gūt ar uzbrucējiem. Bija 2 mēģinājumi, 2 uzbrucēju ofensīvas. Kā būs tagad? Tiek nogādāt atpakaļ Lietuvas izlases spēlētāji. Katrs mēģinājums ir atstāja bumbu tikai uz vietas, bet šeit izraujās spēlētājs. Ir piezemējums. 19-19. Lietuva izlīdzina rezultātu.
Un precīzi Sviļimāvičus. 21-19 Lietuvas izlases atgūst vadību. Šeit atspēle uz centriem. Marcišausks ar bumbu, bet nu, neizdodās Lietuvai neko noorganizēt no šī uzbrukuma. Arī labs spiediens ar grupciņas spēlētājiem. Kotļevs ar kāju atspēlē bumbu tālāk uz priekšu. Lietuvas izlase tālāk kontrola. Un tur ir viens liekas spēlētājs, un tas būs piezemējums. Labā, malā, jā, un tas par nožēlu. 26-19 Lietuva var uzgavilēt. Atkal jāsaka, piezemējums ne no kā. Viņš izvēlās skriet pats, un šo offload piespēli tomēr atroda adresātu savu partneru vidū. Un Lietuva jau pietuvojusies laukuma centram, bet atceramies, ka iepriekšējā epizodē auto ievadīja Lietuvas izlase un bija krietni vien tuvāk. Neizdodas tvēriens, un tagad bīstam situāciju. Lietuva ir tur pārsvars un paslīd pēdējā brīdī. Mūsu komandas, kas tas bija pēdējais aizsargs. Ivars Nē, Ivars nepaslīdēja, paslīdēja kāds cits, bet piezemējums ir gūts. Un tas būs misija par atspēlēšanos padara gadrīz neiespēju. Precīzs ir Viļimāvičs, tātad 33-19. Un tas jau regbijam ir ļoti liels skaitlis. Marcis Šausks sitiens, bumba laukumā, un nu, tikai tad iziet ārpus laukuma izcils. Līnijas. Šo sitienu droši varam saukt par izcilu. Un līdz ar to spēle arī noslēgusies. Jāuzteic Latvijas izlase par cīņu līdz pēdējai tiesnešu svilpei par cīņu visas spēles garumā. Bija veiksmes brīži, bija arī kļūdas, un līdz ar to šoreiz labāk bija mūsu dienvidu kaimiņi.